Labrīt! Jā, tad šīs te vēstules, ko jūs tagad sūtīsiet cilvēkiem, kuriem nesakrīt bankas konta apgrozījums ar faktiskajiem tēriņiem, ko jūs tajās teiksiet? Es gribētu sākt ar to, ka mēs pilnīgi noteikti nebūsim kā piekūni, kas izdzinā baložas. Mēs esam tādi paši sabiedrības locekļi, un mēs rūpējamies par to, lai sabiedrībā visu justos vienlīdz ērti un labi, arī attiecībā uz nodokļu nomaksu. Tas, ko jūs minat par 70 tūkstošu cilvēku uzrunāšanu, mēs nevis iesam ar kontrolas pasākumiem, bet mēs uzrakstīsim, tiešām es ceru, draudzīgu atgādinājumu par to, ka varbūt es kaut ko aizmirsu nodeklarēt, varbūt tu neesi pamanījis, ka arī neapliekami ienākumi ir jānorāda savā gada ienākuma deklarācijā, lai valstsaimniecības dienestam nebūtu iemesli tevi uzrunāt. Tā kā sāksim mēs ar tiem cilvēkiem, kuru neatbilstība vai atšķirība starp bankas apgrozījumu un Latvijā valstī zināmiem legāliem ienākumiem ir atšķirība vairāk kā 100 tūkstoši eiro, un tādas Latvijā ir 5,5 tūkstoši personas. Nu, tātad jūs sāksiet ar tādu draudzīgu aicinājumu, bet ja tā nu, pretreakcija nebūs tik draudzīga un netiks cilvēki neatsauksies šim aicinājumam, netiks precizēti šie dati vai netiks atbildēts, kas tālāk sako? Es teiktu, ka mēs rūpīgi domājam par to, kādā veidā šo informāciju pasniegt, un mēs esam iedarbinājuši savas radošās spējas un izmantojam pakalpojumu dizaina veidošanu, lai cilvēkiem nevis saņemot šo vēstuli būtu tāda sajūta, ka viņi tiešām saņem kādu draudu vēstuli, bet drīzāk tas ir palīgs vai kā ceļvedis, kādā veidā nokārtot visu tās saistības. Un skarbā iesaistīšanās no valstsaņām dienestu puses būs tikai tad, ja kāds cilvēks nereaģēs, vispār ignorēs. Es nesagaidu, ka cilvēku saņems mūsu atgādinājumus, būs uzreiz stingra rupja reakcija. Noteikti nē. Lielākā daļa pēc mūsu iepriekšējo gadu pieredzes ir tāda, kad ir atsaucīgi saprot, un ja valstsaņem dienas konsultanti visu vēl izskaidro, tad tas pavisam vienkārši. Starp citu, arī pirms šīs kampaņas dienas esat arī veikuši personu konta apgrozījumu un deklarēto līdzekļu salīdzinājumu. Ko tie uzrāda? Nu, tieši tas ir tas pamats, ka jebkuras darbības, ko valstsaņām dienestu veic, mēs vienmēr beidzam pamatoties uz riska analīzi, kā mēs to saucam. Un šie ir tie instrumenti, kas mums palīdz precīzi noteikt tās cilvēku grupas, kuras kaut ko nav izpildījuši vai kādas saistības nodeklarējuši vai kādas ienākumus. Un šeit mēs tiešām, jau no 2018. gada mēs saņemam informāciju no Latvijas komercbankām par to, kas notiek Latvijas iedzīvotāju kontos. Mēs redzam apgrozījumu. Mēs neredzam kādu detalizētu informāciju vai no kā jūs saņemat tos līdzekļus vai kam jūs tos izlietojat. Noteikti nē, mēs redzam šo sumāru apgrozījumu. Bet ja mēs redzam, ka konkrētais cilvēks saņems darba algu 1000 eiro gadā kopumā, bet viņa konta apgrozījums ir 30 tūkstoši gadā, tad es domāju, ka valstsaņām dienestam ir tiesības pajautāt, no kurienes tev šie līdzekļi. Bet man jautājums bija, ko ir uzrādījis šis pētījums, tātad jau ir kādi secinājumi, ko var izdarīt, ir daudz tādu cilvēku? Jā, un šī ir tie 70 tūkstoši cilvēku, bet tie ir 70 tūkstoši cilvēku, kuru atšķirība starp šiem diviem rādītājiem ir vairāk kā 20 tūkstoši eiro. Kas liek uzdot jautājumus, ja? Kas liek uzdot jautājumus, jo 5,5 tūkstošiem ir virs 100 tūkstoši eiro atšķirības starp legāliem ienākumiem, jeb ienākumiem, par kuriem ir samaksāti nodokļi vai uzrādīta, teiksim, dzīvokļu pārdošana, un to, kas notiek kontā. Tā kā tas jau ir, var teikt, tas nav pētījums, tā ir datu analīze, kas uzrāda to, ka valstsaņēma dienestam ir kaut kas jādara. Un šo pašu darbu ietvaru, es saprotu, ka turpmāk valstsaņēma dienas ievāks arī informāciju no kredīti iestādēm un maksājumu sniedzējiem par skaidras naudas darījumiem bankomātos par summu virs 750 eiro vienā darījumā. Tas arī ir kā ar mēķi palīdzēt atklāt nelegālu skaidras naudas apriti. Es teiktu tā, ka šis pasākums ir noteikts jau ēna ekonomikas mazināšanas plānā, kas tika apstiprināts valdībā šī gada februārī. Te man gan jāsaka, tajā brīdī sabiedrība bija sašutusi par to, ka valsts par maz dara ēna ekonomikas mazināšanā, un drīzāk mēs saņēmām pārmetumus par to, ka fiskālais efekts 4 gadu laikā ir tikai 120 miljonu eiro. Tagad pamazām tiek iedarbināt visi tie mehānismi, kas šajā ēna plānā ir paredzēti, un šis ir viens no mehānismiem, kādā veidā mēs strādāsim. Jau pieminētie 70 tūkstoši cilvēku uzrunāšana, tas ir viens, bet mums vajag šos instrumentus, lai mēs mērtiecīgāk atrastu tos sabiedrības locekļus, kuri tā apzināti, ļaunprātīgi izvairās. Un tāda ir absolūti mazākā mūsu sabiedrības daļa. Bet nu, tomēr ir daudz cilvēku, kas mīl izmantot skaidru naudu kā sev ērtāku, drošāku, viņu prāt, maksāšanas vai uzkrāšanas līdzekli.
pilnīgi likumīgi. Viņiem tagad būs jāraizējas, ka viņi tiek uzskatīti par tādiem kā potenciāliem noziedzniekiem, viņi nonāk zem vidlupas. Absolūti nē. Jebkurš cilvēks var izņemt mēnesī 10 000 eiro un valstsaņēmuma dienas pat neuzdos jautājumu, ja mums būs redzams, ka šie 10 000 eiro ir legāli tam cilvēkam pieejami. Mēs neuzdosim jautājumus par ik mēnesi izņemtiem 750 eiro, pilnīgi noteikti nē. Šis ir līdzīga informācija kā par 15 000 konta apgrozījumu. Mēs katru gadu saņemam par pusmiljonu Latvijas iedzīvotāju šādu informāciju. Mēs uzrunājam tikai daļu no tiem, kur cita veida informāciju saliekot kopā uzrādās šīs klajās neatbilstības. Tā kā, ja cilvēks katru mēnesi izņem regulāri 1000–2000 eiro, mums nebūs jautājumi. Mums būs jautājumi tiem, kuri iemaksā automātos, piemēram, 1000 vai 2000 eiro mēnesī, tāpat laikā viņa ienākumi ir 500 eiro mēnesī. Tas būs tas jautājums, no kurienes tev šie skaidrā nauda. Un vispār visa ēna ekonomikas mazināšanas pasākuma pilnīgi noteikti nav vērsta uz skaidru naudu. Tā ir legāla un būs legāla, un tā šajās ģeopolitiskajos apstākļos pat ir nepieciešama. Latvijas iedzīvotājiem arī turēt kaut kādus rezervus, ko mums aicina drošības cilvēki. Tā kā mēs neierobežojam skaidrs naudas apriti, mēs skatāmies šo caurskatāmību tieši dēļ tā, ka tā ēna ekonomika, aplokšņa augas ir ārkārtīgi lielā apjomā mūsu valstī. Ko darīs ar tiem, kuriem nebūs atbildes uz jūsu jautājumiem? Nu, piemēram, par šiem piemēriem, kad ir iemaksāta liela naudas summa bankomātā, bet tie ienākumi patiesībā ir ārkārtīgi mazi, ja jums pretī plāta rokas. Kas notiek tālāk ar viņiem? Nu, šajā gadījumā valstsaņēmuma dienestam būs tiesības iedarbināt tos kontrols mehānismus vai to, ka mēs varēsim aprēķināt iedzīvotāju ienākumu nodokli par šiem ienākumiem. Ja tie būs pietiekami lieli, tad jau mēs varam runāt arī par skarbākām metodēm, jo te ir jautājums, vai tā nav naudas atmazgāšanas schēma vai kaut kas tam līdzīgs. Bet fiziskās personas nav vienīgās, par kurām mēs strādājam, jo mums ēna ekonomikā visbiežāk, vismaz arī pēc zinātnieku vērtējumiem, ir būvniecības nozarē. Mēs strādājam arī ar šiem uzņēmumiem, un jau tuvāko mēnešu laikā mēs uzrunāsim 260 būvniecības uzņēmumus, kuri maksā algas būtiski zemākas, kā vispār šajā nozarē ir vidēji valstī vai konkrētajā reģionā pieņemts. Kad tas būs tuvākajos mēnešos, jūs teicāt? Jā, es domāju, ka mēs sāksim jau septembra beigās, oktobrī tiks uzrunāti šie te uzņēmumi, un tad tā informācija valstsaņēmuma dienestam būs no abām pusēm. Mēs noskaidrosim, ko tas darba devējs dara, vai arī, ja mēs redzēsim, kā vienā uzņēmumā strādājušie regulāri iemaksā skaidru naudu bankomātos vairāk nekā ir uzrādīts šī te darba devēja ziņojumos, tad arī tas norādīs uz to, ka šajā uzņēmumā visticamāk ir maksāts aplokšņa algas. Būvniecības nozara joprojām ir tāds kā sāpju bērns šajā te aplokšņa algu schēmās. Tieši tā, bet šajā ziņā man ir ļoti pozitīvi jāatsaucās uz būvniecības nozares pārstāvjiem, kuri nāk runāt ar valstsaņēmuma dienestu un finanšu ministriju un arī ir pauduši sašutumu par to, ka par maz tiek darīts, un viņi arī ir tie, kas inicējuši ēnu plānā noteikt tos būvniecības ēnu mazināšanas pasākumus. Tā ir skaitā par to, ka fiziskās personas drīkstētu būvēt mazākas mājas, lai noteikti to slieksni, kad ir jāsniedz informācija EDLU sistēmā, tas ir darba laika uzskaits būvniecības sistēmā par to, arī tad, ja fiziskās personas ceļ mazākas mājas. Es tāpēc arī valdība ir izdevusi tieši valsts ieņēmuma dienestam no nākamā gada veikt vismaz 50 apsakojumus būvlaukumos, lai tieši pārbaudītu šo EDLU sistēmu. Mēs esam gatavi šim pienākumam? Mēs esam gatavi, protams, un mēs... Tas būs atkal papildus instruments, jo šobrīd mēs strādājam ar datu analīzi un tie pasākumi ļoti mērtiecīgi, bet arī šāda izlases veida pārbaudas būvniecības uzņēmumos, es domāju, nenāk pa ļaunu un paši būvniecības nozares uzņēmumi tie godprātīgie tiešām aicina mums šādu veidu pasākumus veikt. Un vēl arī Saeimas budžeta komisija jaunadēļ varētu lemt par vidu reformu. Atgādināsim tātad, ko tas nozīmē, ka vidu nodokļu un muitas policijas pārvaldes un iekšējās drošības pārvaldes funkcijas tiks nodotas tātad citām iestādēm. Ko šāda atslogošana jums vidam nozīmēs? Nu, es teiktu, ka šis lēmums jau ir valdībā pieņemts visai sen. Vienkārši ir sešu likuma projektu paketi, kas šobrīd sāk virzību Saeimā. Tas ir pozitīvi. Iekšējās drošības pārvaldes funkcijas tiek nodotas korupcijas novēršanas un apkarošanas biram jau no 1. janvāra un nodokļu muitas policija no 26. gada 1. janvāra kļūst kā atsevišķa iestāde finanšu ministrijas padotībā. Valstsaņēmuma dienestam, es teiktu, sadarbība mums pilnīgi noteikti turpināsies tikpat intensīvi kā tā ir šobrīd. Tās divas tiesību aizsardzības iestādes.
Tāpat laikā valstsaņēmuma dienestā rezultatīvos rādītājs ir produktivitāte, tas var tikai kāpināt, jo, piemēram, par katru iekasēto eiro mēs tērējam naudu un daļa no tā ir arī atalgojumā, kas ir valstsaņēmuma dienas darbiniekiem. Un ja līdz šim mēs 100 eiro iekasējam iztērējot 1 eiro, pat nedaudz vairāk, tad samazinoties šim te darbinieku skaitam, kas ir nu, nodokļu muitas policijā ir 400 darbiniekiem, tad mums attiecīgi mazināsies šīs izmaksas. Lai gan jau šī pusgadā mēs esam samazinājuši, kāpinājuši savu produktivitāti un samazinājuši 100 eiro ieņēmumus valsts budžetā, mēs nodrošinām pa 93 centiem. Ja, bet vai bez abām šīm struktūrām valsts ieņēmuma dienas nepaliks tā tēlēni sakot bez zobiem? Pilnīgi noteikti nē, jo arī šobrīd tiesība aizsardzības iestādēm ir savs regulējums, un es arī kā valsts ieņēmuma dienesta vadītāja pat nedrīkstu jautāt par konkrētiem kriminālu procesiem. Līdz ar to mana kā vadītāja loma šeit ir nodrošināt, lai cilvēkiem būtu ērtas darba vietas, lai būtu visiem samaksāts atalgojums, un lai viņi būtu procesu darbībā, lai viņi būtu pilnīgi atbilstoši noslogoti. Šajā gadījumā iestādes izdalīšana nozīmētu, ka uz nodokļu muitas policijas vadītāja pleciem gūtos arī šie nākumi, bet valstsaņēmuma dienesta darbībā tas nekādā veidā netraucēs vai nemazinās mūsu zobainību, jo šī sadarbība tāpat turpināsies. Nodokļu muitas policija atradīsies arī mūsu pašā ēkā Talējas ielā. Mūsu sistēmas mēs ļausim izmantot arī nodokļu muitas policijai, tā kā es ceru, ka mūsu efektivitāte pilnīgi noteikti saglabāsies šajā līmenī.